Leģendārais meistars Pāvils Šenhofs radījis pārpasaulīgas lelles, kas ir īsti mākslas darbi. Viņš Latvijas leļu teātrī aizvadījis 54 gadus, radot lelles vairāk nekā 300 izrādēm. Viņa darba turpinātāja Anita Znutiņa Šēve, kam veidot Šenhofam veltītu izstādēsot goda lieta, atzīst, ka leļu māksla prasa ārkārtīgi lielas zināšanas, iedziļināšanos un mīlestību pret sevi. Jo neviena lelle nepiedod pavirši attieksmi. Un Šenhofs nekad nav bijis pavirši. Viņš vienmēr ir bijis pedantisks, skaidrs sapratis līdz pēdējai skrūvītei, kā un no kā veidojas lelle, kā viņai darbojas mehānisms, un līdz pat pēdējiem, kā lellē tiek iepūsta dvēselīte, kad aktieris ar režisoru sāk veidot izrādi, Šenhofs pats vienmēr ir bijis klāt. Šenhofa lelles ir klasika, un tā ir arī otras izstādes autores, sabilnieces Sarmītes Jurjakas bērnība un iedvesmas avots. Un tāpēc es arī gribētu teikt bērnu vecākiem, nu ietekmējiet, nu radiet iespējas, radiet bagātiniet bērnus caur visām šīm grāmatām, teātriem, pastaigām, sarunām. Tieši tur veidojas tas bērns. Viņš varbūt neatcerēsies to mirkli, bet viņš būs bagāts, plašāks. Sarmīte pati veido brīnišķīgas lelles no vienkārši ietinamā papīra, tik trauslas un katra ar savu raksturiņu. Viņa ir arī iedvesma savots saviem audzēkņiem. Divas jaunās mākslinieces skolotājai pievienojušās izstādē ar saviem darbiem. Man nepatikās taisīt tos tērpus un izgudrot ka katrai savu to tēlu un to izskatu, kāds viņai būs no kāda materiāla to taisīšana, tas process. Arī Sarmīte Jurjaka atzīst, ka viņai pašai vislielākais prieks tieši par audzēkņu darbiem. Šīs emocijas ir kāpinātas desmitkārtīgi, simtkārtīgi, tūkstoškārtīgi manī. Jo redzēt meitenes priecīgas, redzēt viņu darbus, tas ir tas, ko es gribēju visu mūžu. Es gribēju būt vizuālās mākslas skolotāju. Nu, redz, es esmu. Tātad mans sapnis ir piepildījies. Izstāde Sabeles mākslas, kultūras un turisma centrā Sarmītei Jurjakai pašai ir atkal satikšanās ar savām lellēm, jo tās atceļojušas no malu malām. Tās ir īpašas arī tāpēc, ka neviena nekad netiek pārdota. Visas ir radītas kā dāvanas. Un dāvināt to var tikai tiem cilvēkiem, kuru acīs es redzu, viņam tas patīk. Viņa tas iepriecinās, un tāpēc tie tēli nu, arī ir aizceļojuši ka tiem cilvēkiem, kas ir manēji. Abas paralēlās leļu izstādes, kurās apvienota profesionālā māksla un vietējo cilvēku radošums, būs apskatāmas līdz janvāra beigām. Bet Pāvilam Šenhofam simtā jubileja un viņa mūža darbs ir iespaidīgs, tāpēc pirmajai izstādē Sabelē sekošot vēl citi veltījumi citviet Latvijā. Sanita Liepiņa, Terēza Matesone, TV9 pakalni.